Tātad pēc Kristīnas krāšņās prezentācijas par kaķu kopienu un kaķu kopēju kopienu, arī es šajā pašā rajonā veicu pētījumu šajos pašos laika ietvaros. Bet par vairāk nevis meklēju kopienu eksistenci, bet skatījos to, kas šeit esošās kopienas var ietekmēt, kāds skatoties tieši no vizuālās antropoloģijas viedokļa un izmantoju tādas metodas kā novērojums un fotogrāfija. Tātad savā prezentācijā es pastāstīšu par tādām lietām kā centru un perifērijas sadalījumu, nožogojumiem un norobežojumiem, vecā un jaunā vienlaikus eksistenci un drupu klātbūtni šajā rajonā. Tāpat arī pieskaršos tēmai par māju, kā tā tajā dzīvojošā cilvēka turpinājumu un iesaisti savas vidas veidošanā. Tātad pirmais un galvenais novērojums par rajonu tajā ierodoties bija tas, ka ir šie lielie pagalmi, kuras savstarpēji turpina eksistēt gan vecās, gan jaunās mājas, un kas īpaši, ko varbūt tik labi nevar redzēt šajās fotogrāfijās, jo tur būtu vajadzīga aerofotogrāfija, bet kas bija šajā te pirmajā kadrā, varbūt var nedaudz redzēt šos pagalmus, kuros ir šīs iezīmētās mājas, kas ir iecelts no jauna. Tātad gan viens, gan otrs izmanto vienu un to pašu teritoriju, tomēr šī teritorija ir tikusi nošķirta, sadalīta, uzceļot jaunās mājas tieši šo vecāko māju pagalmos. Un attiecīgi centru un perifērijas sadalījums veidojas tāds, ka vecākās ēkas kļūst it kā par perifēriju, kamēr jaunās ēkas ienāk to centrā un faktiski arī kļūst par centru un līdz ar to dominē. Tieši centrs ir telpas veidotājs un hierarhijas sastrukturētājs. Ievērots vienmēr pirmais tiek tieši tas, kas ir centrā, un tas ietekmē arī visu pārējo sadalījumu, un arī šajā gadījumā arī tīri praktiskas iespējas gan pārvietoties, gan kopumā izmantot pagalmu. Un domājot par šo tēmu, trāpīgi likās reliģiju pētnieku un kultūras teorētiķa Mirča Seliādes atziņa, ka centrā vienmēr atrodas svētais un nemirstība, un tas attiecinājums arī uz nereliģiozām sabiedrībām. To gadījumā var runāt tieši par nozīmīgā atrašanos centrā. Un tātad šajā gadījumā centrā atrodas jaunais. Turklāt konkrētā rajona gadījumā tēlaini izsakoties varētu teikt, ka jaunās ēkas savā ziņā apēd vecākās no iekšpuses, jo viņas turpina vienlaikus eksistēt gan jaunās, gan vecās, bet tajā pašā laikā vecākajām mājām savā ziņā kaut kas tiek atņemts, jo viņām līdz tam bija centrā šis lielais pagalms. Var diskutēt, protams, arī par to, kā tas tika izmantots un kā tas tiek šobrīd izmantots, kādas ir tās iespējas, vai viņš, vai teiksim, tika pietiekami izmantots, bet šobrīd ir tā, ka mājas ar šīm pelēkajām betona sienām un ļodzīgajām durvīm kļūst it kā par, viņas zaudēja savu dominanci, viņas, un arī viņu pašu eksistenci savā ziņā riskēja tik apšaubība, viņa tām tiekot izstumtām no savas sākotnējās teritorijas. Un vēl arī var teikt, ka vizuāli skatoties varētu rasties iespējas, ka it kā tiktu gaidīts, ka vecais brūkošais aizies un turpinās eksistēt tikai šīs jaunās mājas. Un tā ir savā ziņā tāda okupācija no iekšpuses, kas it kā apelē pie argumentiem par jaunā un modernā nepieciešamību un telpas pašas esamību, kā iegānst ieņemt relatīvu brīvo telpu. Un kas vēl sāsina situāciju, tie ir nožogojumi, un tie ir vērojami visi caur šajā teritorijā. Tie ir gan apjoži jaunbūvis, gan veids vienlaikus šo aizsardzības funkciju, kā sākotnē iecerēts, bet vienlaikus ar savu esamību arī rada spriedzi un savā veidā jau paši veicina bīstamību, jo šī norobežojuma eksistence kā tāda komunicē doma par to, ka es tā ir kas sargājums, kas pieejams tikai noteiktai grupai, kamēr cits grupas no tā tiek izslēgts, un tas neviļus var radīt spriedzi. Un ir diezgan daudz šīs te arī lingvistiskās informācijas, kad, teiksim, uzraksts automašīnu nenovietot, var bieži vien ir arī papildināts ar vēl kaut ko, teiksim, nemaz nedomājiet, policija tiks izsaukt noteikti, un jā, tātad tas var radīt papildus spriedzi. Un tālāk, izvēršot vecā un jaunā vienlaikus eksistenci, es vēlos runāt par to, ka rajonā ir liels drupu daudzums, un tātad vienlaikus ar jauno un spožo vērojamas plaisas, bedras, drupas,
gan uz celiņiem, gan pašās mājās, un domājot par šo drupu ietekmi, vēlos citēt autoru Dilanu Triksu, kas vērš uzmanību uz laiku un telpu, telpas vienlaikus vairākiem sakārtojumiem, kas raksturīgi drupām, proti šie dažādie slāņi, gan oriģināli fragmenti, drupu atjaunojumi kopā ar jauno rada nevienozīmīgas attiecības ar pagātni un tagadi, un šajā gadījumā drupas vairumā gadījumu tiek it kā izstumts no tagadnes, tās līdzinās pagātnē, tās nepiedara tagadnē, un viņas it kā vīd un liecina par kādu citu laikmetu, un līdz ar to arī rada savu veidu nemieru kā nepiedarīgas jaunajam, kā pārveidojamas, vai arī tādas, no kurām jāatbrīvojas. Tālāk par to, kā mājoklis un māja var tikt uztīt par cilvēku turpinājumu, salīdzinoši kā kūniņu vai kapsulu, kas cilvēku ietver un arī nosaka tā iespējamos dzīvošanas un domāšanas veidus, proti attiecības ar ķermeni un uzbūvētām struktūrām ir grūti nodalāms. Robežas starp to, kur sākas viens un beidzas otrs, ir grūti nosakām. Un tātad arī arhitektūra un tā struktūra veido noteikti veidu sociālas dzīves struktūras. Un arī otrādi noteikti sociālās dzīves struktūras veido noteikti arhitektūru. Attiecīgi, domājot par iespējām un radošumu un to, kā cilvēki pārveido to, kas ir, arī visus šos te balkonu izrotājumus, pārbūvējumus un norobežojumus, pašu iedzīvotāju iekārtotās puķu dobes un arī kaķiem uzbūvētās mājiņas, soliņu remontu, kas ir, teiksim, balsta stabam, kas ir palicis pār no iepriekšējā soliņa uzliekot, pārvelkot vaskadrānu, var skatīt arī kā tur dzīvojošo cilvēku izpausmi ārtelpā, kas arī liecina par viņiem, vai viņi veido vai neveido telpu. Un purcēm gadījumā jāsaka, ka atkal ir jāmin tas, ka ir šīs jaunās un vecās mājas, un jaunās ir iebūvēts jau kā gatavi kompleksi, kurām jau ir paredzēts, ko cilvēkiem tur darīt. Viņiem ir šis koptais zāliens, bieži vien arī savu terasi, kur būt, un attiecīgi viņiem ir daudz mazāk gan vajadzība, gan iespēja piedalīties vidas veidošanā, savukārt vecāko māju iedzīvotāji diezgan aktīvi piedalās savas vidas veidošanā. Tas, protams, var diskutēt par to, par estētiku un tamlīdzīgi, bet tas notiek. To es mēlos minēt kā pozitīvu aspektu, kā no haosa tiek radīts nepieciešamais. Un tātad sasumējot visus šos aspektus, es vēlos teikt, ka teritorijai ir liels iespējumā un arī vienlaikus liels riska potenciāls vairāk iemeslu dēļ. Tieši neskaidrās robežas un plašās teritorijas, kurās pagaidām vēl nekas nav iebūvēts, jo arī šie pagalmi, kuros daži no tiem, kuros ir iebūvēts jaunās mājas, tikpat labi tur varētu iebūvēt vēl vienu. Tā kā ir šis risks, ka šī tukšā vieta pieļauj vēl kā jauna eksistence un vienkārši domājot par to, kas būs šis nākamais solis. Tātad šī robeža elastība un atvērtība līdz ar brīvību un iespējamību un radošo izpausmu iespējamību rada arī bīstamību. Turklāt situācija kļūst sarežģītāka līdz ar kādreiz modernā un progresīvā. Proti arī šīs padomju laikā būvētās mājas tika būvētas kā modernas, savam laikam atbilstošas un savā ziņā arī tieši, tā kā, ja pāanalizē, teiksim, dzīvokļu, tirgu sludinājumus, tieši ļoti līdzīgi šie aspekti, kāpēc cilvēki, un tāpat arī dažas intervijas, kuras veicu, ir līdzīgi iemesli, kāpēc cilvēki vēlas dzīvot šajā rajonā, un tas ir tuvums centram, zaļās teritorijas, meža tuvums, tad gan jaunajās, gan vecākajās mājās dzīvojošajiem ir līdzīgi iemesli. Un tātad var pieņemt, ka gan šīs jaunās, gan vecākās mājas ir saderīgas. Viņas ir būvētas ar līdzīgu, racionālu mērķi, bet tātad vienlaikus jāņem vērā, ka jebkura jauna telpa rodas uz kādas citas rēķina, vai arī atrodot caurumus tukšas vietas jau esošās struktūrās. Drūpošās un strāju novecojošās mājas un bedrainie celiņi pamazām atbrīvo vietu jaunajam, un attiecīgi tā ienākšana var tikt skatīt arī kā dabisks process, tomēr ir jāskata šīs ienākšanas sekas un kā šīs jaunās un vecās teritorijas sadzīvo. Un, jā, paldies!